šīs divas dienas Daugavpilī notika Baltijas valstu aizsardzības ministra tikšanās. Kā viens no galvenajiem, protams, bija, kā mums veicās ar Varšavas NATO samitā pieņemto lēmumu realizāšanu, kas ir ļoti svarīgs ikvienam no mums šeit Baltijas valstīs, un ne tikai, bet visam reģionam, NATO un arī pasaulē. Un skaidrs, ka tas nav viegli realizējams, jo īsā laika periodā mēs esam izdarījuši ļoti, ļoti liels darbus par šo uzņemošo valstu pienākumu. Paldies jāsaka arī šīm vadošajām valstīm, konkrētajās valstīs, kā piemēram Vācijai, Lielbritānijai, Kanādai, kas ir vadošās valsts šīm kaujas grupām. Ļoti simboliski, kad mēs tikāmies arī šeit, Daugavpilī, 34. Zemesardzes artilērijas bataljonā, kur, kā jau es minēju, mūsu šie sadarbības projekti kopēja par mūsu bruņoto spēku spēju attīstībām, un viens no tiem ir šis netieša uguns atbalsts, vai tādā saprotamākā valodā runājot par artilēriju, kur mums ir tiešām ļoti daudz kopēja, un kur mums ir iespējas ļoti cieši sadarboties. These kind of meetings are very practical to discuss what are the next steps, what we are doing, because the history is not ending here of the NATO decision. We have to work more and more, and I can say that this Baltic cooperation on defense is crucial, and it's in very good mood today. I'm very glad that we have such close cooperation, which really could get and getting already well significant fruits which we have. And as examples of this cooperation, yes, the visit of Matis, which we were together. Mm-hmm. Also, we had the cooperation also our leaders in last week during the summit. We are going to Washington next week. Also, NATO ministerial defense meeting. Also, we have joint gatherings, and so this is really the way how we need to proceed. What do you do? Like this? Yep. Thanks.